tad, kad es pajautāju uzņēmumu vadītājiem, kāda nozīme, vai tiešām jums ir jāsņem šī tabula, un viņš saka, bet es nezinu, vienkārši tādu man sūta grāmatveži. Vairāk negribu nekādas tur OCR risinājumus, tad varētu visu čekus pievienot ChatGPT un tad iegūt, jā, tu to vari izdarīt, bet vai tas ir vajadzīgs? Runājot par savu ikdienu, es noteikti, ja man noņemt šobrīd visus šos trīkus, būtu ziepes. Es pēc semināra pieeju klāt, es saku, vai viss kārtībā? Nē, nav kārtībā. Es neko vairs nesaprotu, viss ir pa daudz, un tas arī raksturo bieži vien to sajūta. Mums ir jātiek šim vilcienam līdzi, tagad vēl mākslīgais intelekts ir ienācis, mums ir viss jāpaspēj. Nē, nomierinamies, sākam ar kaut ko, sākam soli pa solim. Digitalizācija nav gala mērķis, bet ceļojums, ar ko mēs Excellent Latvija sastopamies katru dienu, skaidrojot, ko, kā un kāpēc uzņēmumiem digitalizēt. Turklāt šī tēma ir plaša kā internets un dziļa kā okeāns, tādēļ nolēmām izveidot podraižu sēriju, kurā runāsim par konkrētām industrijām, izaicinājumiem, risinājumiem un interesantām detaļām digitalizācijas ceļojumā. Tādēļ laipni aicinu Ilzi Palmbachu Zvirbuli, podraidē pietura digitalizācija. Ilze ir Latvijas Republikas grāmatvežu asociācijas valdes locekle un neatkarīgs konsultants dažādu uzņēmumu, pārsvarā lielā, Latvijas izmērā lielā gala vadības komandām par vadības grāmatvedību, par procesu uzlabošanu un attiecīgi to digitalizāciju ar tādiem vai savādākiem līdzekļiem, tāpēc, principā ideāls viesis šai podraidei parunāt par digitalizāciju, būtībā no vadības viedokļa, kā labāk kontrolēt procesus, uzņēmumu, budžetēšanu, un visu pārējo. Tā, laipni aicināti. Sveiks, Elvi, paldies, man liels gods būt šeit. Es, lai iesildītos, vienmēr uzjautāju, kas ir digitalizācija? Apraksti savos vārdos, kā tu izproti digitalizāciju, kas ir tava definīcija, jo cik cilvēku, tik viedokļu, un kas ir digitalizācija? Kā es to redzu? Es skatos vienmēr uz lietām ļoti plaši, un man ir tā sajūta, ka mēs nevaram runāt tikai par kaut kādu mazu sadaļu, varbūt, ka tas ir kaut kas saistīts ar tehnoloģijām, tas ir saistīts ar procesiem, ar darbībām, ar tehnoloģijām, lai mēs pārietu no tāda manuāla darba uz faktiski uz automatizētu darbu, un tas ietver dažādas šīs tehnoloģijas vai automatizāciju, un tagad mākslīgo intelektu vēl, kas nāk klāt, bet arī ļoti svarīgi runāt par procesiem. Un tas, ko mani aicinot uzņēmumu, kāpēc aicinu par konsultantu, ko viņi saka, kas ir viņu tas pirmais mērķis, ko viņi gribētu sasniegt, lai viņu vadības atskaites ir saulaicīgas. Tas nozīmē visu procesu sakārtošanu, lai mēs saņemtu tādas reāla laika atskaites, lai nebūtu kļūdu, un lai galu beigās tā komanda, kas strādā pie šīm atskaitēm, lai nebūtu pārslogot un pārstrādāsies, lai vadība redzētu viņus priecīgus un labā noskaņojumā. Tas faktiski visu arī ietver. Bet tas ir tas gala ieguvums. Tavā, ja mēs runātu ar noliktavas procesu konsultantu, tad viņiem būtu citi galveni ieguvumi. Kad tu runā ar vadību par vadības grāmatvedību, tad tie ir tavi ieguvumi, bet kas ir digitalizācija? Tā ir vienādības zīme automatizācija. Jā, varētu teikt tā. Padarīt procesus daudz ātrākus, reāla laikā. Okay. Vienmēr es saku, tas ir tāda pārēja nākošā līmenī, kad mēs kaut kur esam stagnējuši nedaudz, un tad mēs gribam ieraudzīt to, ko mēs tad gribam sasniegt, un tādu pārējiem nākošā līmenī. Tieši tāpēc šis jautājums man ļoti patīk, jo katrs atbild savādāk. Kā tu atbildēt? Tā ir, manā skatījumā, tas tā kā, es kā tehniskāks cilvēks, es skatos uz to tehniskāk, tas ir starp to, ka ir cilvēki, kas atbild, ka digitalizācija tā ir vienkārši analogo
analogu datu un analogu procesu pārnešana digitālā vidē. Manuprāt, tā nav digitalizācija. Savukārt, automatizācija, manuprāt, ir viena tālu. Viņa, protams, tas viss ietilps digitalizācijā, bet tas, manuprāt, tas tā kā kodols ir to digitālo datu apstrāde, spēja, viņu sakārtošana, strukturēšana un apstrāde tādā veidā, lai atļautu automatizāciju, efektivizāciju, analīzi un vispārējais. Tas viss jau izriet no digitalizācijas, un man liekas, ka ir vērtīgi to nodefinēt šauri vai šaurāk, vai sadalīt sastāvdaļās katrā ziņā savādāk. Kas ir labs cilvēks, ja? Katram ir sava izpratne par to, kas ir labs cilvēks, un tad grūti vienoties un grūti iet uz priekšu tajos jautājumos. Un tad, kad to sadala sastāvdaļās, manuprāt, ka tad ir vieglāk saprast, mēs, piemēram, tur, pieņemsim, man bija atnācis tikko viens klients, klasisks stāsts, viņiem liels Excelis, 4 cilvēki ar to Excel strādā, visi kā baigi forši, viņi ir digitalizēti vai nav? Es teiktu, ka nē. Es arī, Jā, bet patiesībā, it kā, kāpēc nē? Viņiem tas viss ir taču digitāli, pareizi. Viņi visu koplieto, tas nav pat fails, ko viņi sūta. Viņi reāli lieto Google spreadsheet, un tas ir centralizēti un tā. Bet kāpēc tā nav digitalizācija? Un viņiem to bija ļoti grūti saprast, jo viņu skatījumā ir tā, viņi atnāk pie manis, viņi saka, kā tas ir, ka mums ir Google spreadsheet, kas ir pa brīvu, mēs viņu lietojam, nav ideāli, mēs saprotam, ka nav ideāli, tāpēc mēs esam atnākuši, bet jums te ir tā smalkā programma, kas nevar paņemt to vienkārši un uztaisīt labāk. Nevar, tāpēc, ka tie ir nestrukturēti dati, jā, viņi ir digitālā formātā, bet tajā brīdī, kad cilvēks paskatās uz to izklāja lapu, viņam viss ir skaidrs. Viņš saprot, šitā ir prece, šitais ir klients, šitā ir noliktava, šitais ir daudzums, šitā ir summa. Varbūt to failu iedodot mākslīgam intelektam, viņš arī kaut ko no tā, piemēram, sapratīs. Jā, man būs komentārs tūlīt. Bet neko izdarīt ar to īsti viņš nevarēs. Ļoti bieži kļūdīsies un visas tās pārējās lietas, jo viņš minēs. Tas būs tā kā ļoti negudrs cilvēks, paskatītos uz to. Bet, ja skatās tradicionālu uzņēmuma vadības sistēmu, viņš neko nesaprotīs. Tie ir vienkārši cipari un burti. Un to nevar digitalizēt. Tur nevar neko iesākt. Un tas ir tāpēc, manuprāt, tā ir tā atslēga, jo tā pāreja no tā Excel uz strukturētiem datiem un strukturēt digitālu procesu, tas ir vissmagākais, kas var vispār būt tajā visā. Es tev vēl varu papildināt ar to, tagad runājam, daudz domas galvā ir, un tagad es skatos tā, kad daudzi lūkojās, ienācis ir mākslīgais intelekts. Tas būs tas lielais atbrīvotājs, un tūlīt visi priecīgi ķersies klāt un saņems. Bet tur ir viens lielais bet. Tas ir atkal Excel. Es pēdiņās šobrīd lietoju to Excel, kad, ko tev dos tas mākslīgais intelekts, bet ja tu mācēsi ar ChatGPT ļoti labi sarunāties. Tas nozīmē to, ka tu katru reizi ievietos to savu Excel, tu mēģināsi analizēt, katru reizi tev vēl kaut kādas kļūdas būs. Tāpēc tā formula, ko es šobrīd redzu, kas tad ir vajadzīgs uzņēmuma vadītājiem? Atkal mēs atgriežamies pie tā, ka viņam vajadzīgi tie dati šodien jāanalizē. Viņš grib atvērt to datoru, savu ekrānu un ieraudzīt to dashboardu, kur ir visi tie rādītāji, kas šobrīd, kurā brīdī, kā notiek. Mākslīgais intelekts viens pats par sevi neko nelīdzēs. Kaut kāds atsevišķs automatizācijas rīks varbūt, labi organizēts Excel nelīdzēs. Tur ir jāiet, jāskatās tālāk, kas ir tie rīki tehnoloģiskie, kas palīdzēs ieraudzīt to dashboardu no rīta. Un tas vadītājs dzers to kafiju un to varēs arī analizēt. Un man patika piemērs, ko es bieži vien pieminu. Mans dēls strādā vienā no mūsu veiksmes stāstiem Latvijas, vienā no startupiem. Sākotnēji tas bija kā startups. Un tur bija 5 gadu jubileja un tika vesti visi viesi, bija iespēja vecākiem un dzīvesbiedriem piedalīties. Un es kā mamma lepna biju tur. Un
Katrā stāvā bija izvietoti ekrāni, kur varēja, nav noslēpums, tur strādā pārsvarā jaunieši no 19 līdz 23 gadiem, es domāju, 25 nelielie lastīti. Un katrā stāvā šie monitori, kas parādīja, cik kurā brīdī, kurā pasaules valstī tiek pārdots, kā veidojas peļņa. Un tie jaunieši, viņi ir līdzdalībnieki tajā pārdošanas procesā, viņiem ir lepnums par to. Un tas ir tas, ko es domāju, tā ir tā tendence, ka parāda, uz to mums jātiecās, ka mums ir šāds ekrāns katram priekšā, un mēs varam šos datus analizēt. Ja mums ir ļoti skaists piemērs, kuram varbūt nav tik liels finansējums kā startupiem mūsdienās. Mums ir klients Rolling, kuram katrā stāvā, katrā departamentā ir savs televizors ar saviem paneļiem. Un nezinu, tur noliktavā rāda paneli, cik kurš ir šodien sapakojis paciņas. Un kāds ir mērķis viņam mēneša, un kā viņš sacenšās ar citiem. Un kurjeriem rāda, cik paciņas ir piegādātas, un cik vēl jāpiegādā, vai ir jāsarauj, vai čilīgāk to visu šodien darīt. Un servisa darbiniekiem, cik ir vēl kārtiņš, cik brauc, kāda būs noslodze, vai būs vēla vakarmaiņa vai nē. Restīvi reāli pievienot tiem ikdienas darba darītājiem, ne tikai vadībai ar viņu dashboardu, bet tas ir tas digitalizācijas skaistums, ka to gala dashboardu var dabūt tikai tad, ja sakārtots ir jau viss no apakšas, un tas ir tas sāpīgākais, kāpēc arī uzņēmumi nevar īsti tā viegli līdz tam tikt, tāpēc, ka tas nav viegls process, tā kā nojaukt māju, pārtaisīt pamatus, un tad atkal sāk būvēt pa jaunam no sērijas. Skaidrs, tur vadītājiem, protams, ir viņa vadības grafika, ja? Un pa vidu tur vēl var iemest dzimšanas apsveikumus, ja? Un iepriekšējā mēneša tur sacensību uzvarētājus un visu kaut ko ļoti interesanti darīt. Un viņi tiešām ļoti kreatīvi pieiet jautājumam. Man vislabāk tur patīk, ka viņiem, teiksim, tur atnāk jauns darbinieks. Skaidrs, ka jebkurā uzņēmumā tas ir izaicinājums, ja tur apmācīt, piemēram, jaunu pārdevēju, pieņemsim. Kā viņi to dara? Viņi saliek kopā tos jaunos ar vecajiem, kas savukārt bieži vien varbūt jau ir tur dzīves saguruši, varbūt reizēm vēl kaut kā. Un tad viņi taisa tām komandām sacensības. Un sanāk, ka tiem vecajiem ir motivācija velkt tos jaunos līdzi, mācīt viņus. Tie jaunie atkal visu baksta tos vecos. Jā, uzlādē ar enerģijas. Jā, un tur ir, tur tās komandu nosaukumi ir pedal to the metal, un tur visi paliks dūmos, un tur tā notiek viss. Un tad uzvarētāji pēc tam ir ar Formula 1 tur kombinzoniņiem, bildes uztaisītas, vienkārši ielikt sejas tur, un tad viņi visu mēnesi nākamo redz sevi, un tur visādi tādi interesanti tiek izdomāti. Jā, un tas viss notiek tādā nemanāmā, man neļauj angliski runāt, jā, bet tādā seamless mashup, jā, tādā nemanāmā sajaukumā, kur ir gan tie biznesa dati, gan tas patīkamais. Un tas viss ļoti var izmantot komandu motivācijai, nevis vienkārši tur atskaišu dabūšanā. Es dzirdēju, ka šis ir laiks, kad 4 paudzes satiekas darba vietā pirmo reizi, kas tāds neredzēts, kad mēs tā vecuma gradācija. Un katram ir sava attieksme, katram ir savs redzējums, katram ir sava pieeja. Man liekas, ārkārtīgi interesanti. Bet kāpēc tā ir? Tāpēc, ka vecākie ilgāk strādā un jaunākie ātrāk sāk? Jā, ilgāks darba mūžs ir. Es nezinu, cik gados tagad pensijā varēs aiziet. Cik mūsu paudze, cik gados aizies pensijā? Idejiski vajadzētu būt, ka tā ir ļoti laba ziņa, jo es kaut kad lasīju kaut kādu antropologu pētījumu par to, ka cilvēces lielākā izaugsme sākās tajā brīdī, kad vecvecāki dzīvoja pietiekami ilgi, lai varētu mācīt savus mazbērnus. Tāpēc, ka vecāku funkcija ir nodrošināt, lai bērni ir pēduši un izdzīvo. Un vecāku funkcija jau kopš izseniem laikiem ir bijusi patiesībā iemācīt dzīvot. Iemācīt dzīvot, jo viņi zina, kā, viņiem ir laiks, viņiem ir iespēja. Interesanti, jā, jo mēs kā reiz kaut kad
Adizes praktiķu klubā risinājām šo jautājumu, ko darīt ar tiem pieredzējušajiem darbiniekiem. Ja? Ir tie, kas viņus sauc par dinozauriem, ir tie, kas viņus sauc par vecajiem krabjiem, ir tie, kas sauc viņus par senioriem, un ir tie, kas viņus sauc par visvērtīgāko kapitālu. Ja? Kurš uzņēmējs uz to skatās, un ļoti daudz nezin, ko ar viņiem īsti darīt. Man ir ļoti dažāda pieredze, jo tas klientu loks ir pietiekami plašs bijis, un tagad es esmu uzsācis vēl vienu tādu nišu, par cik man ir liela pieredze bijis strādājot, vadot savus grāmatvedības ārpakalpojumu birojus. Un tad tagad es konsultēju tie, kas ir ārpus Latvijas. Ārkārtīgi interesanti apkopot šo te kompetenci visu. Un jāsaka, ka šobrīd profesijā ir ļoti daudz, es runāju tieši par grāmatvedību, grāmatvedības pakalpojumu sniedzēju, finansistiem. Varētu teikt, savā ziņā profesija noveco. Bet tas, ko es redzu, tas ir ļoti, ļoti apsveicami, kad ļoti liela procenta daļa tie, kas ir cilvēki gados, ka viņi saprot to, kad ir jāmainās. Man ir tāds liels piemērs, viena no Latvijas slimnīcām, finanšu daļas vadītāja, gadi pie 70, bet to enerģiju, to prāta kapacitāti, to spēju saredzēt. Un katru reizi viņi, tad, kad mēs sazinamies, viņi man atskaitās, es izdarīju to un acis smirdz. Un tas nav tas noteicošais. Acīm redzot, tur vēl kaut kas ir, kas mūs veido kā cilvēks un kādu mēs sasniedzam tos savus 70 vai cik gadus. Un es zinu arī tādus jauniešus atkal, kas ir iestagnējuši savā profesijā, un viņiem ir tā sajūta, es rītdien par to domāšu, šodien vēl ne, bet rītdien gan, tad šodien es vēl tur rakstīšu savus grāmatojumus uz dokumenta virsū un laimīgi apglaudīšu katru papīra lapu. Kā ļoti, ļoti dažādi. Tas ir ko mācīties no katra. Kā man viena, es nezinu, man to publiski vai teikt, bet man viens pazīstams cilvēks teica, ka grūtniecība nav slimība un vecums nav nopelns. Respektīvi, ka no vecuma tas baigi nav atkarīgs. Tas baigi no cilvēka atkarīgs, kā viņš uz sevi skatās. Jā, vai viņam liekas, ka tad, kad viņš ir vecs, tad viņš ir nopelnījis to, ka kaut kas tagad īpašs notiek, ja, un tad viņš sagaida, ka viņam vienkārši būs, vai viņš saprot to, ka patiesībā jau sevišķi mūsdienās 70 ir tāds, vecums, kad vēl principā, jāvar turēt līdzi. Kas tad, mēs tā par un apkārt jau par to runājam, bet, kas ir digitalizācijas galvenie ieguvēji, gan, skatoties potenciāli, bet kā ir realitātē? Kas ir tas, ko tu redzi uzņēmumos? Par cik man sanāk vairāk novērtēt tieši finanšu uzskaits un pārvaldības tāds process, tad es droši vien varu vairāk par to runāt. Un ko es skatos, ka ieguvēji ir visi, kas ir iesaistīti šajā procesā. Kaut tā par piemēru tagad, kas man nāk prātā. Viens no iepakojuma uzņēmumiem Latvijā aicināja mani kā konsultantu arī izvērtēt procesu. Tur bija 4,5 grāmataži, kā es smējos. 4 grāmataži, bet veids 4,5 grāmatažu slodzes. Un tad spiediens nāca no grāmatvedības departamenta uzņēmuma vadībai. Vajag vēl darbiniekus, jo mums tie procesi ir tik smagnēji un nekā savādāk nevar. Un tad finanšu direktors bija pietiekami tāds atvērts cilvēks. Viņš palūdza, atnāc, lūdzu, paskaties procesu no malas. Skaidrs, cilvēks strādā 20 gadus vienā rokrakstā, pieraduši darīt to, ko dara. Un pat kurjos bija tāds, kad grāmataži gatavoja Excel tabulu ar kreditoru sarakstu. Vienreiz nedēļā tādu vajadzēja gatavot, un tad bija izkrāsojuši lilā, zaļā, dzeltenā un neskādā vēl krāsā. Tas viss prasīja manuālu darbu, tās bija vairākas stundas. Un tad, kad es pajautāju uzņēmumu vadītājiem, kāda nozīme, vai tiešām jums ir jāsņem šī tabula, un viņš saka, bet es nezinu, vienkārši tāda man sūta grāmatveži, un pat nav pajautājuši paši sev, bet varbūt mēs varam darīt savādāk, un skaidrs, ka sakārtojot procesus, paskatoties pārējot vispār uz bezpapīru grāmatvedību, dokumentu plūsmu sakārtojot, kas par kurā procesā, kas par ko atbild, kur pārakst digitāli tas viss notiek, neko nedrukā ārā.
vadības atskaites, tiek ieviests biznesa inteliģences risinājums. Un rezultātā 4,5 grāmatažu vietā palika 3 slodzes grāmataži. Tas nenozīmē, ka kāds bija jādrīvo, lai nesabīstās grāmataži. Tas ir liels aktīvs šobrīd. Bet vienkārši tas grāmatažs varēja pievērsties vairāk finanšu analīzes darbam, kas bija tas 4. cilvēks. Un skaidrs, ka tas ir ļoti liels iegūms. Ko tas deva vadībai? Ātrāk datu apstrāde nozīmē to, ka pieņemt ātrākus lēmumus. Ātrāk analizēt, noreaģēt uz kaut kādām tirgus izmaiņām. Un tas, protams, arī tas atvieglo visu procesu darbu. Tad man vēl viens piemērs, kas nāk prātā. Es pārtraukšu. Tā doma potenciāli, tas tā viss ir. Jā. Tas, kas mani interesē, ir, man ir sava pieredze, ja? Man interesē tava pieredze, kā tas beigās ir reāli. Jo, ar domu visur ir semināri, webināri, visur stāsta vienu un to pašu. Ja? Jums būs mazāk darba, jūs varēsiet pievērsties kvalitatīvākam darbam, un tur nākamajiem būs ātrāk datu aprite un labāk varēs pieņemt lēmumus. Man ir aizdoma, ka tas potenciālais solījums, ka viņš kaut kāda iemesla dēļ šis potenciāls nepiepildās. Un tad tas sekojošais, izrietošais jautājums no tā ir, kāpēc? Vai piemēram, varbūt tās, ka grāmatveži nemaz negrib pievērsties finanšu analītikas jautājumam. Varbūt, ka vadītāji nemaz negrib pieņemt saulaicīgus lēmumus balstītus datos. Jā, mans piemērs bija balstīts uz to veiksmīgo. Tur gan bija tajā piemērā, ka grāmataži no sākuma diezgan skeptiski skatījās, jo nebija viņi tie, kas mani aicināja, bet tā bija uzņēmuma vadība šajā gadījumā. Ir ļoti dažādi. Es tev nevaru tā viennozīmīgi pateikt, tad būtu tāda vidējā temperatūra slimnīca, ja es teiktu, ka visi tagad ir aptuveni priecīgi vai priecīgi par to. Protams. Ir situācijas, kur paši grāmataži saprot, viņi tā vairs negrib strādāt. Viņi ir noguruši no tā, ka drukā bankas izdrukas ārā un kaut ko tur vēl atķeksē bankas izdrukās ar pildspalvu un viss ir pienācis brīdis. Tādas situācijas ir. Un tad viņi mēģina pārliecināt uzņēmumu vadību, ka ir pienācis brīdis, ka mums ir jāinvestē gan savs laiks, gan savi resursi, gan naudas līdzekļi, lai mēs tad nokļūtu tajā punktā B, lai mēs saņemtu labāku rezultātu. Ir otrāda situācija, kad uzņēmuma vadītājs saprot, bet tāds viens dzīves piemērs man tagad ir galvā, viens ražošanas uzņēmums. Viss ir tā kā ļoti skaista grāmata, tad strādā 20 gadus, visu kārtīgi izdara, viss ir ļoti labi. Bet šajā situācijā, kad mainās ģeopolitiska situācija, ir ļoti nestabila, un viņi saka, ka viņi nespēja noreaģēt, kāda ir gala cena produktam, jo izēvielu cena nepārtraukti mainās. Viņi saņem visu laiku savus izēvielas, un tu nevar, tas nebija kā pirms dažiem gadiem, aptuveni plus mīnus, tā kā saprata, un gala cena tika noteikta. Tagad, ko precīzi viņš var izdarīt ar grāmatvedībā kārtīgi sagatavotiem dokumentiem, ja tā nav vadības grāmatvedība, kur viņš spēja noteikt to cenu, Excelī kaut ko taisīt. Vienalga, tas nebūs tas rezultāts. Un tad nāk spiediens no tās vadības puses, ka grāmatveža, šis ir tas brīdis, ka mums ir kopā jāiet. Jums ir savu gudrību, jums ir savu potenciālu visu. Liekam galvas kopā, vai mums ir vajadzīgs ārējais konsultants, kas šobrīd palīdzēs. Mums ir vajadzīga komandas iesaiste. Mums ir vajadzīgi procesi sakārtoti un tāda laba sinerģija. Bet gadījumi ir dažādi. No tādiem kuriozākiem gadījumiem, kurus redzu, kad, piemēram, notiek algu aprēķini vienā no sistēmām, es tagad neminēšu nevienu nosaukumu, un grāmatažs saka, jā, viss ir manuāli, ir paralēli Exceli, kas dzīvo. Saka, labi, tagad mēs norganizēsim tikšanos ar programmas ražotāju un izstāstīt, cik laba šī programma un ko tas jums dos. Un tad, kad es esmu norganizējis tikšanos, es redzu grāmatažu sejas. Pilnīgi latviski sakot, neģīmi, ka mēs jau to zinām, tas tā nestrādā, un pilnīgi pretestība. Un tu tur saproti, bet tev atnes kaut ko tik labu, un tās šaubas
man būs kaut kas no jauna jāmācās, man būs jāpiemērojās tai situācijā jaunajai. Tas taču radīs tādu stresu. Tā kā viennozīmīgi es varu pateikt, ka ļoti dažādas situācijas, un atkal, cik gudra ir tā vadība, lai to pārmaiņu posmu gudri novadīt, runāt ar saviem cilvēkiem, pārliecināt viņus, ja vajag arī kaut kādu konsultantu iecināt. Jo ir taču pārmaiņu vadība cilvēki, un tad es esmu dzirdējis, kad ārprāts, bet tāds jau maksās baigo naudu. Ja? Ja piemēram tur kaut kāds tur, pieņemsim ERP ieviešanu, izmaksā tur piemēram 10 000, kas ir labāk? Tas 10 000 riskēt ar to, ka būs tur 40% iespējamība, ka tas projekts izgāzīsies, vai samaksāt vēl 20% vairāk konsultantam, kurš pārliecināsies, viņš paturēs rociņu un atbalstīs un mentorēs, un ko vēl viņi tur dara, lai nodrošinātu, ka ir 10% iespējamība, ka tas izgāzīs. Tā ir tā kā apdrošināšana, principā. Un esmu novērojis vienu no tādām klasiskām kļūdām. Piemēram, es tieku pieaicināta par konsultantu, es izdaru savu darbu. Mans gala nodevums ir tas, kad es pasaku, ka ir jāuzlabo tie procesi, kur ir risinājumi tādi, iegūmi tādi, tālāk kā viņu ziņā. Un ja nenotiek tālāk šis darbs ar to, ka patiešām to ievieš, tad visbiežāk tas projekts paliek kaut kur atvilknē. Jo atkal ir divas puses, ko es savā ikdienā novēroju. Viens, ka vadītājs saka, tagad vispār nav laika, man tagad ir jādomā par citām strateģiskām lietām, tu tur vēlāk nāc ar mani ar tām problēmām, kas tev tur ir, un tad risināsim nākošais gadu droši vien. Vai arī no otras puses grāmatveži māka, ja viņi strādā ilgstoši savu vadību, viņi ir iemācījušies to vadību savā ziņā tā pārliecināt. Šo risinājumu šobrīd nē, vai šo vajag atlikt, tā kā no abām pusēm var būt. Un ja nav šīs sinerģijas pareizās un nav kaut kāda spēka, kas liek to izdarīt, ļoti bieži paliek tie projekti patiešām tā novārtā un netiek īstenot. Tas gan fakts. Profesors Adizes, kurš ir Adizes metodoloģijas pamatlīdzējs, viņš saka, ka viņš principā to savu visu metodoloģiju iesāka veidot tieši tāpēc, ka viņš redzēja, ka atnāk tur McKinsey's vai Boston Consulting vai PVC vai vienalga, kurš atnāk, uzraksta skaistu papīru par to, kā mēs sinerģēsim un kā mēs to darīsim un šito darīsim. Un to visi aplaudē un tad ieliek to papīru atvilknē un ar to tas viss beidzās. Un viņš saprata, ka problēma nav izdomāt, kā mēs tagad sinerģēsim. Lai arī tā arī dažreiz ir problēma un tā, bet tā nav, tā nav sarežģītākā daļa. Sarežģītākā daļa ir tieši ieviešana. Un tāpēc viņš radīja visu to Adizes metodoloģiju, lai iedotu rīkus tai komandai pašai, tiem pašiem cilvēkiem, tās pārmaiņas reāli ieviest. Un ieviest viņas ne tikai vienu reizi, kas nav mazsvarīgi, jo tas tā kā uzbūvēt māju vai nopirkt mašīnu, un ar to tas nebeidzās. Tas ir tā kā Rīgas būvēšana. Jā, tieši tā, viņa nekad nav pabeigta. Jā, nekad nav pabeigta. Jā, ne māja, ne mašīnu. Unless tu neieliec mašīnu stikla kastē, ja, viņi vienalga būs jālabo, jāuztur. Faktiski tāds nebeidzams process. Tieši tā. Tas ir tāds. Un tāpēc tas prasa pārmaiņu procesa ieviešanu, ja grib kaut ko pārmainīt savādāk. Jo bieži jau gadās arī tā, ka izdomā, ko darīs, tad to izdara. Un tad nemanāmi, lēnām viss vienkārši aizslīd atpakaļ. Tur, kur tas bija, vai gandrīz tur, kur tas bija. Tas arī ļoti bieži scenārijs. Es skatos, arī ir daudz tādu veiksmes stāsti, kur drīzāk otrādi notiek, kad no sākuma ir milzīga skepse. Nē, šis mums nederēs, šis noteikti vispār nav priekš mums un vispār bija labi tā, kā bija. Un tad soli pa solim sāk kaut ko darīt. Tas variants par to zīli rokā, mednis kokā, saka ar kaut kādu nelielu daļu. Un tad pēkšņi, cik interesanti izmērot to, es varu izdarīt daudz vairāk tajā dienā. Galu beigās man nav jādara tas darbs, kas man īsti nav paticis pirms tam. Un varbūt es to nezinājis, ka man tas darbs nemaz nepatīk. Kaut kāds tur manuāls darbs.
Un redzot to, ka tas ir interesanti, tas ir daudz efektīvāk. Es negribu to vārdu, viņš ir tik jau tāds bieži lietots, bet tiešām tas darbs paliek, man ir mīļš teiciens, tāds garšīgāks ar to, ka tūlīt man valodnieki par to Produktīvāks. Produktīvāks arī. Ļoti labi skan produktīvāks. Lūk, un tad sajūtot to, gribas vēl kaut ko, pamēģinām vēl kaut kādu nākošo soli, kā ir. Atkal ir ļoti, ļoti dažādi. Jo digitalizācija ir tikai pietura. Tikai pietura, jā. Tavās atskaitēs un ieteikumos, kas ir tās zīles rokā un kas ir tas mednis kokā, jo, uzreiz iet pēc tiem, mēs tā kā vienojāmies, ka jāsāk no pamatiem, jā, lai tiktu līdz tam vadības dashboardam. Kas ir tās zīles kokā, kas ir tā top 5 lietas, ko finanšu pārvaldībā obligāti vajadzētu. Ja tā nav no sērijas, tad tas ir sarkanais karogs, un ar to vajag sākt. Es nezinu, vai man uzreiz nāk prātā 5 lietas, bet 2 noteikti man ir šobrīd. Pirmais, ko es skatos, un tie klienti ir pietiekami daudz bijuši, ka šobrīd ļoti daudz strādā tādā hibrīda režīmā. Ir kaut kas, ir izdrukāti dokumenti, vai kāds tur ir atvedis dokumentus, nolicis papīra formātā. Un tad ir digitālā formātā, vai digitizēti šie dokumenti. Un tad tas grāmatvedis nevar saprast, vai visu tagad pārvērst digitālā formā, vai gluži pretēji visu izprintēt ārā un glabāt mapēs. Un tad tas ir pirmais solis. Viss novienojamies. Izmantojumi ir tik brīnišķīgi. Tagad risinājumi, ko mēs varam izdarīt, nopatgrāfēt čekus. Uzreiz tas tiek integrēts ar grāmatvedības uzskaites programmu, ar rēķinu visu. Arī, pat ja jums atved kāds to pavadzījumu izdrukātā veidā, tad noskanējot var atpazīt šos datus, un tas ir viss izdarāms. Tā kā tas būtu tas pirmais solis un palaists saskaņošanas plūsmā, ja tas ir nepieciešams, piemēram, ja ir vairāk pakāpju apstiprināšana vai tie procesi ir tādi nedaudz jau sarežģītāki, ja nav tur tikai viens vadītājs un viens grāmatvedis uzņēmumā. Kā tas būtu tas pirmais, un ko tas dos, tas nozīmē daudz ātrāk informācijas apriti, daudz vienkāršāk. Tam vadītājiem pašam tiek noņemts sloks domāt tā, cikos es būšu birojā, kad es to dokumentu čupiņu parakstīšu, man tur ir vēl 5 tikšanās, man tur vispār nav laika, un vispār šodien nav garstāvokļa to darīt. Un sekretāri nabadzīti nervozē par to, ka tas nav izdarīts, un grāmatvedība ir dusmīga. Vai atkal par tiem pašiem čekiem. Paši uzņēmuma vadītāji cieši no tā, ka tagad man ir jāsakrāj tie čeki kaut kur, tad man ir kabatā, tad sieva ir izmazgājusi džinsus ar čekiem, un visādi dzīve ir dzīve. Vai suns apēdis, jā, kas vēl ir, un izbalējis, un kas tur vēl. Un tas būtu tas pirmais solis, bet tas nākošais svarīgais solis, un tas arī pēc kā lūkojās visbiežāk uzņēmuma vadītāji, ko es saprotu, ir šī te biznesa analītika, vai tā, ko mēs sākumā par ko runājām, tāda vadības grāmatvedība, ka tam jābūt ir kaut kādam risinājumam, ja tu esi ļoti, ļoti draudzējies ar Excel, bet tas pat, ir, protams, cilvēki, kas to var izdarīt, un tas ir lieliski, un tas ir apsveicami, bet Excels atkal nedos visu laiku tos atjaunotos datus. Labi, Googlē varbūt mēs varam, vai ir dažādi šie veidi. Es tagad neminēšu nevienu precīzi nosaukumu. Nav tas mērķis mūsu, bet ka tas ir tas, kur šobrīd gan es redzu ļoti labu tendenci, kad aizvien vairāk cilvēku uzņēmumu vadītāji par to domā, vai tie ir menedžeri, kad viņiem ir svarīgi strādāt ar datiem šobrīd jau. Nevis pēc 20. datuma, kad ir nodots viss atskaits, un tad uzņēmuma grāmatvedis atsūta virsgrāmatu, kas ir kļūda. Visbiežāk, jo ticiet vai ne, cik es esmu aptaujājis uzņēmuma vadītājs, viņi no tās virsgrāmatas, kas tiek atsūtīti, saprot precīzi gandrīz neko. Jā, es neko nesaprotu. Jā, atver vaļā, ir tur, jā, interesanti. Un negribu arī saprast. Un arī, ko es esmu iemācījusies par šiem gadiem, piemēram, ir kaut kāda runa par investoru atskaitēm vai uzņēmumu dalībnieku atskaitēm vai vadības atskaitēm. Patiešām grāmatveži pēc labākās sirdsapziņas, lai kā mēģinātu to virsgrāmatu sūtīt, viņiem vajag to vizuāli, viegli uzturamo informāciju. Pārdošanas apjoma tik, izmaksas bijušas tādas, peļņa veidojusies tāda, saistības veidojušās šādas, naudas plūsma plānotā tāda, budžets mums ir tāds.
Salīdzinājums ar iepriekšējo periodu tāds. Jā, salīdzinājums ar iepriekšējo periodu tāds. Un vizuāli saprotam, un ja viņš tur vēl varēs kaut ko pamodelēt, paspēlēt ar tiem skaitļiem, un tas viss notiks intuitīvi. Un tas, lai kā mums kādreiz šķiet, ja mēs neesam ar to bijuši saskārušies, nu tā ir raķešu zinātne, un to noteikti tikai var ieviest, nezinu, 5 gadu laikā, un vispār tas ir ārkārtīgi. Maksā miljonu. Jā, un maksā miljonu. Tas tā nav. Un to es esmu pārliecinājusies, skatoties, kāda brīnišķīga rīka ir arī mums šeit pieejama Latvijas tirgu. Vienkārši vajag interesēties un jautāt tiem, kas zina. Tavs top 3 tad ir vienkārši vienoties, ka visi dokumenti ir digitāli. Tad ieviest apstiprināšanu, šķērsvīti ar parakstīšanu arī digitāli, jo tad tas kļūst loģiski. Un uz kaut vai esošās grāmatvedības sistēmu, kas jau tomēr visiem ir digitāls pašlaik. Es nezinu, tu esi satikusi kādu grāmatvedu, kas galveno grāmatu žurnālā veids? Excelī ir, jā. Grāmatvedības pakalpojumu uzņēmums. Es domāju, ka neviens vien, bet ir. Nopietni Excelī. Bet tas nav drosmīgi sarežģīti. Excelī galveno grāmatu. Es domāju, ka briesmīgi. Tur kļūdas ir uzreiz. Excels vispār. Nu, labi. Vēl viena lieta, ko es iedomājos. Un tad trešais ir restīvi, tad vienkārši ieviest kaut kādu to esošo jau datu bez tur baigām izmaiņām, vienkārši uz kontu plānu pamata, vienkārši nodefinēt kaut kādas tur pamata atskaites, ko no tās galvenās grāmatas var izvilkt ārā. Tas ir top 3, ko katram vajadzētu izdarīt. Okay. Viss cieņa Excelim, un man ir prieks, ka Latvijā ir daudz ļoti spīdoši Excel konsultanti, kas spēj arī palīdzēt ieviest dažādus šos risinājumus, bet visbiežāk uzņēmumu finanšu cilvēki domā, ka viņi ir paši arī diezgan lieli Excel zinātāji, un tādi arī ir daudzi. Tagad es neteikšu, ka visi ir tādi vai tādi, bet Excels prasa savu daļu, un tā cena, ko mēs maksājam, ir kļūdas. Pārnesot laiks. Jā, un laiks. Pārnesot datus no uzskaites programmas uz Excel, tad kaut kas tur nomainās, tad tur kaut kas piemirstās, tur vēl kaut kas, un laiks ir ārprātīgs, un tas visbiežāk nes līdz tās kļūdas, no kurām vajadzētu izbēgt. Man ir viens ļoti mīļš piemērs, tas piemērs ir no 18 gadus vecas pagātnes apmēram, plus mīnus. Un tam cilvēkam, man liekas, ka joprojām ir kaut kādā tur Skype'ā vai kur viņam tas status ir, man nav pamata neticēt Excelim, kas ir sarkasms. Un tas stāsts tur ir tāds, ka viņi kaut kādā Excelī rēķināja bonus darbiniekiem par padarīto. Un tur bija formulās, tur kāds bija samudrījies, un viņi bija, es varu samelot, bet tam nav nozīmes, no sērijas gadu maksājuši dubultā bonusus visiem, un neviens nebija pamanījis. Un tā kā pamanīja, tad, protams, bija pa vēlu, un tur tā ekstra nauda, kas bija izmaksāta, bija liels apjoms. Un tā ir ļoti, ļoti tipiska situācija. Tas tāds varbūt izlicošs piemērs, kāpēc es viņu joprojām atceros, bet tā ir ļoti tipiska situācija, ka Excelī tur pamainās konta plāns, tad tur vienā ir viena rindiņa vairāk, otrā ir viena rindiņa mazāk. Tad vēl kaut kas, kaut kāds formāts, tur komati, punkti, vēl kaut kas nobrūk un pie tās kopēšanas tur. Un galvenā tā problēma ir, ka tādā veidā, manuprāt, nenotiek tā digitalizācija tādā izpratnē, ka nenotiek tā automatizācija. Tur vienalga ir, ja tu kā vadītājs gribi sev atskaiti otrdienā pēkšņi, tāpēc, ka tev trešdienā ir jātiekās ar piegādātāju kaut kādu savu lielāko. Tev tas ir jāzina ceturtdienā, tāpēc, ka tev kādam ir jāpasaka, lai viņš tur paņemtu, sagatavotu tur to galveno grāmatu, izeksportētu tā, kā tur jāizeksportē, pārbaudītu, iekopētu, saliktu, un tad tu vari cerēt, ka tev otrdien būs tā atskaita. Tas ir super labākais gadījums, ka tev būs 3-4 dienu vecu dati, un, protams, ka ņemot vērā, ka tas aizņem tur pusdienu,
vai dienu, to neviens neliks darīt katru dienu. Un tas ir tas galvenais mīnus, ka ar biznesa inteliģences palīdzību tu iegūsti datus ar stundas nobīdi, ar dienas nobīdi, ar 20 minūšu nobīdi reizēm, ja tev vajag. Un bez jebkāda laika tēriņa, ar domu jebkuras izmaksas, kas varbūt tiek ietaupītas salīdzinot ar Excel, tikko tur ieliek tās cilvēku resursu izmaksas, tad vienkārši viss ir vienos vārtos. Jā. Ko es vienmēr arī aicinu, izmēriet to laiku. Kāds jums ir, tad, kad jūs gatavojat to atskaiti, kad jūs kaut ko darat no kādiem darbiņiem? Es zinu, ka daudz grāmatvedības ārpakalpojumu birojiem viņiem ir šī laika uzskaita, viņi izmanto sistēmas dažādas, tad arī interesanti. Bet nepaslinkot arī, kas ir in-house grāmatveži, iekšējā grāmatveži, vienkārši izmērīt, cik man tas aizņem laiku. Un tad, kad ievieš kaut ko, un cik tad aizņem laiku. Tādā ziņā baigi forši ir tie digitalizācijas fondu, visas tās naudas, ka viņi liek aizdomāties. Jo tur, tur ir ļoti labs rādītājs. Tad, kad klientam pirmo reizi paprasa priekš ceļa kartes uzrakstīt, kādi būs mērījumi, viss, ko viņi uzraksta, būs labāka efektivitāte. Cilvēki būs priecīgāki, klienti būs labāk apkalpoti. Jā, ar to nenoliedzami. Bet tas nav KPI, tas nav galvenais darbības rādītājs. Ja? Viņš nav smart, ja? Viņš nav nodefinēts, viņš nav izmērāms, kas tur tie 5 parametri smart ir. Ja? Un tas praktiski tagad, cik caur mani ir izgājuši tie visi edits projekti, es vienu uzņēmēju varbūt atceros, kas atnāca ar KPI actually, tādu izmērām, ja. Pārējie visi atnāk ar būs labāk, ātrāk, efektīvāk. Un kas nozīmē, ka cilvēki nedomā tādās kategorijās. Vienkārši nedomā. Viņi vienkārši nedomā par to, ka lai kaut ko izmērītu, tas ir jāizmēra. Tieši tā. Tā, tik vienkārši. Un es domāju, vai viņi, ja viņi pērk jaunu gultu, viņi taču izmēra istabu un durvis vai tā gulta ieies pa turien iekšā. Bet tajā brīdī, ka viņi domā par, jaunu sistēmas ieviešanu, tad viņi neskapēc neiedomājas, ka vajag kaut ko izmērām, lai varētu noteikt. Un tā tas ir bijis visu laiku, kopš es šajā biznesā esmu, un nekas nav pa lielam mainījies. Un tas ir ļoti aizdomīgi, es nezinu. Mēs neesam mācīti, varbūt tam tik daudz, es tā domāju, ja patiešām, tas liek aizdomāties, reti kurš to. Man liekas, ka tas kaut kāds kultūras jautājums, jo es zinu, ka mani klienti tur, piemēram, kur man ir Austrālijā, Lielbritānijā, Norvēģijā. Viņi pats par sevi saprotam. Tas ir pats par sevi saprotams. Viņiem nevar tā vienkārši kaut ko pārdot. Viņi paprasa cenu, un tad viņi atnāk apakaļ un saka, sorry, no offense, bet mums šito nav vērts ieviest. Jo tāpēc, ka mēs ietaupīsim 30 minūtes katru dienu, 4 cilvēki, tas ir 2 stundas dienā, pareizi, un viņi atnāk ar ciparu apakaļ. Un baigi viegli ir uzreiz, jo tad es saku, ok, labi, es saprotu, vai es tev iedošu citu cenu, vai, sorry, jā, tiešām jums nav vērts to darīt, ja, un viss ir tik ļoti skaidri un saprotami. Un kamēr mēs ar tādiem neizmērāmiem jautājumiem, lielumiem operējam, kā kurš būs laimīgāks vai... Es tikko iedomājos, Elvi, kad es, piemēram, sūtītu savu sadarbības piedāvājumu, es esmu pat ielikusi no savas puses slaidu investīciju atdevu. Un tas ir, starp citu, pateicoties ārvalstu klientiem. Viņi man ir iemācījuši, kāda būs investīcija atdeva, kā es to izmērīšu un ko es iegūšu. Un tad es varētu ielikt, jums būs prieks. Un laime. Jā. Un laime. Jā. Ar lieliem burtiem. Jā. Jā. Tas tāds viens tipisks klupšanas akmenis, kuram ir viegli pārkāpt pāri. Sākt mērīt laiku, piemēram. Kaut gan nevienmēr tas palīdz. Jo tur visādi subjektīvie faktori cilvēki. Es vienmēr, teiksim, kad man programmētāji dod novērtējumu, ir skaidrs, ka jāsareizina viss ir ar 2.
kā minimums reizēm ar 3 atkarībā cik krūts programmētājs. Jo krūtāks programmētājs, jo neobjektīvāk viņš pasaka, cik vajadzēs laika, tāpēc, ka viņš ir baigi foršs čalis, viņš baigā ātri visu var izdarīt, realitāte tāda nav. Un tāpēc ar to mērīšanu tur ar baigi uzmanīgi, jo tur tie subjektīvie faktori. Es domāju, ja tam grāmatvedim paprasīs, tur, cik ilgi šito atskaiti, sagaid, viņš teiks, stundu. Ja? Un, ja uzliks chronometru, ja? tad būs 4 stundas no sērijas. Kaut kā tā. Kas vēl ir klupšanas akmeņi? Okay, tad skaidra vīzija par to, ko grib sasniegt, kāpēc un kāds būs ietaupījums. Tas būtu tāds viens. Skaidrība par to, ar ko sākt. Mēs īstenībā nerunājam, kas ir tas mēdienis kokā, ar ko nesākt. Es nezinu, pat man nav īstās atbildes šobrīd, bet ir tāda vai tu redzi kaut kādas tādas, es, piemēram, redzu tādas gadījumus, ka atnāk klients un saka, es gribu, lai man viss būtu digitāli. Jā. Es arī gribēju teikt, ka ļoti vispārīgu mērķi, piemēram, es tiešām gribu, lai man tagad viss tur ir strādā, bet kas ir tas viss un ko tu gribi galu beigās sasniegt? Un tāpēc ir vajadzīgs arī tāds dažkārt skats no malas, saprast, kas tev tie ir pa procesiem, ko tu vispār gribi sakārt, kas tad paņem vislielāko laiku. Jo, piemēram, arī grāmatvedības ārpakalpojumu sniedzēji ir jautājuši, bet vakar es vadīju semināru un skatos tur bija uzņēmuma vadītāji, tur bija grāmatveži, dažādi nozari, dažādi specializāciju cilvēki. Un viena no grāmatvedējiem pilnīgi sēž ar bālu seju, un es pēc semināra pieeju klāt, es saku, vai viss kārtībā? Nē, nav kārtībā. Es neko vairs nesaprotu. Viss ir pa daudz. Un tas arī raksturo bieži vien to sajūta. Mums ir jātiek šim vilcienam līdzi. Tagad vēl mākslīgais intelekts ir ienācis. Mums ir viss jāpaspēj. Nē, nomierinamies. Sākam soli pa solim. Kas ir tas svarīgais? Kas man šobrīd traucē, lai es sasniegtu to mērķi, kas man ir galvā? Piemēram, lai es varu noteikt gala cenas. Kā piemērs. Tas ir tas, tā ir tā būtībā tā digitalizācijas ceļa karte, kā koncepts, tāds filozofisks, ir ļoti pareizs. Tā ir ceļa karte. No sākuma tad mums jāsāk dokumentus jādigitalizē, tad apstiprinājumi jāievieš, tad pamata analītika, tad mēs skatāmies, kā mēs dabūnam, tur pārdošanas datus, tad kā mēs tur banku importējam, es pieliktu, cik automātiski. Tad mēs varam uzreiz sākt analizēt pārdošanas datus. Tad mums jau, lai piegādātājs mēs pieliktu, tad mēs iepirkumus laicīgi ievadām ar pareizām cenām tā tālāk. Lai visas izmaksas noteikti, algas, personāls, tas vispārējais. Varētu vēl turpināt. Bet vidējiem uzņēmumam tas ir tas pamatkomplekts. Personāls, noliktava, piegādātāji, klienti, grāmatvedība. Tas ir tāds lielais piecinieks, kas katram ir beigās jādigitalizē, un no tā jau praktiski visu jau var dabūt ārā. Tālāk jau tur ir tikai detalizētas tādas pieķūnēs. Kam vēl nāk e-komercija klāt, kaut kas tāds. Tā ir pārdošana. Faktiski pārdošana. Viņa jau beigās e-komercija jau tā, normāli ir pārdevējs, kurš neslimo. Vai ne? Viņi tev vienkārši atnāk klienta pasūtījums, vai rēķins, vai kas un kuram. Tas, ka tur ir citi cilvēki, kas to uztur un tam līdzīgi, un tad jautājums, vai tas ir atkal tā vērts, cik mēs no tā nopelnām, vai tas ir to izmaksu vērts un tam līdzīgi. To atkal, lai to izmērītu, tad jābūt jau tiem datiem digitalizētiem, lai to varētu saprast, piemēram, kā man tur e-komercijas kanāls, kādu viņš atdevi nes salīdzinot ar, veikalu vai pārdevēju A vai pārdevēju B un tam līdzīgi. Varbūt, ka man tā e-komercija vispār nav vajadzīga. Varbūt man pārdevēja nav vajadzīga. Kaut kā tā. Mēs daudz runājam tām tehnoloģijām. Man visu laiku prātā stāv, aiz tā viss, protams, stāv cilvēks, kas ir, mēs pieskārāmies nedaudz ar tām pārmaiņu, par pārmaiņu vadību faktiski, bet arī, kad nepārtraukti ir jāmācās un jāskatās, kas ir apkārt un ko es iedrošinātu daudzus. Mums tāds sajūta, latvieši īpaši nedalās savos veiksmes stāstos vai savos izaicinājumos, bet tas tā gluži nav. Ja, piemēram,
mums ir interese un mēs zinām līdzīgi raksturu uzņēmumu. Nav jau tā, ka viss ir komerc noslēpums un neviens ne ar ko tagad nedalīsies. Ļoti labprāt palīdz cilvēki un var taisīt pieredzes apmaiņas. Var aizbraukt uz to uzņēmumu, ciemos, pajautāt, bet kā jūs darat šo procesu, kur jūs satikuši, kā jūs, piemēram, noliktavā veidojat pēc plauktu sistēmas, veicat inventarizāciju vai kādā veidā to darīt. Vienalga, kur procesu paņemt un jā, profesionālās organizācijas šobrīd ir pieejami tik daudz resursu un vienkārši jāsaskat tā iespēja, kur mēs varam gūt to iedrošinājumu, to iedvesmu gala beigās to darīt. Un varbūt arī tam uzņēmumu vadītājiem ir nedaudz jāveicina tas, ka tie darbinieki ir proaktīvi šajā ziņā un paši to var sarganizēt. Nu jā, jautājums ir, cilvēki ir ļoti dažādi un ir cilvēki, kuri nekad negribēs mācīties kaut ko jaunu, un viņi toties ir ļoti spēcīgi darīt tā, kā viņiem ir jādara. Un ir cilvēki savukārt, kas visu laiku gribēs kaut ko jaunu mācīties un nekad negribēs darīt tā, kā viņiem jādara, un jebkas pa vidu. Ja? Un es domāju, ka vadītāju tipiski īpašnieki un vadītāji ir tie pēdējie, kas mācās, tāpēc viņi ir nokļuvuši par vadītājiem un īpašniekiem parasti. Ar vadītājiem vadītāji mēdz būt arī ļoti pragmatiskie, bet tad tur īpašnieks ir tas pa gaisu. Tie ir tie cilvēki, kam būtu visu laiku jāmācās, jāstimulē pašiem sevi, un pēc tam tas uzņēmums un vadītāji vai konkrēti cilvēki vai kas, lai tas notiktu. Tam visam, man liekas, ka jānāk ir no galvas. Zini, kāds man bija kādreiz teiciens, ka, nezinu, varbūt dzirdēju, varbūt nosapņoju, bet ja vadītājs ir vēss, tad darbinieki ir augsti. Ja vadītājs ir silts savā attieksmē un savā vīzijā, ko viņš dara, tad darbinieki ir vēss. Ja vadītājs ir karsts, tad darbinieki ir silti. Mums ir vienmēr tam vadītājiem tas tā kā zivs pūst no galvas, tikai es nezinu, kāds ir pretējā alternatīva pozitīvam procesam, bet tas, ka pūst no galvas, to mēs zinām. Tu vairākas reizes jau pieminēji, man tā tēma ir ļoti tāda, viņa man uzvelk, teikšu kā ir, un tāpēc es brīdinu, ka es tā kā varbūt dabīgi, varbūt mazāk dabīgi, bet būšu skeptisks, ko tad ar to AI mēs varam darīt? Jo, tu arī, es nezinu, vai apzināti vai neapzināti, bet pieminēji to bezmaz kā tādu trešo kategoriju, ka tagad ir, kā tu teici, pašā sākumā ir automatizācijas rīka, un tagad vēl AI nāk klāt. Es tad noturējos, bet AI, viņš, manuprāt, nav ne ar ko atšķirīgs, kā ir Google, viņā var uzgooglēt, un ar domu ir dažādi rīki, kas palīdz mums ikdienā strādāt, un AI noteikti ir kaut kāda tur niša, uz nišas uzdevumiem, bet viņš, vismaz pašlaik, varbūt, ka būs, mums sola visu laiku, bet vismaz pašlaik es neredzu, kur viņš ir tāds game changer, kur viņš tā kā kaut ko baigi mainīs tagad un mainīs spēles noteikumus. Mēs neviens to nezinām. Bet pašlaik tas, ka mums sola skaidrs, hype mašīna strādā ļoti, ļoti lieliski. Es dzirdēju par to Sams Altmans, kur minēja, ka būs tie mākslīgā intelekta aģenti, kas mūsu vietā vispār darīs tos darbus. Mēs varēsim izsaukt aģentu. Jā, interesanti, ka visu to padarīšanu, visu to solīšanu dara. Un šī tāds novērojums no malas, ka visi tagad, skatoties uz atpakaļ, mazliet, daudzi, šausminās par to, ka, tur, piemēram, cukura industrija, radīja, tas pierādīti fakti, radīja visu to stāstu par to, ka tauki ir kaitīgi un holesterols ir kaitīgs, tāpēc, lai ēstu vairāk cukuru, un to radīja cukura industrija. Got Milk Amerikā nāca no piena industrijas. Un tagad vienīgie, kas runā par to, cik tas viss būs lieliski, ir Sams Altmans un tur Antropika īpašnieki un vadītāji un viņu bijušie darbinieki.
un tam līdzīgi. Bet nevienam tas neraisa tā kā aizdomas, ka neviens cits par to nerunā. Tikai tie, kas reāli ir tajā spēlē iekšā. Tā gluži vienkārši ir ļoti laba reklāmas kampaņa. Labi, es tev varu arī nepiekrist. Lūdzu. Paļaujos uz to. Tā, es savu deju ar mākslīgo intelektu sāku pagājušā gada martā. Un no sākuma mans entuziasms bija daudzkārt lielāks, varbūt nekā tagad. Un man likās, tagad finansēsimies, atrodīsim visus piedurknes, un tikai tagad būs. Un tad pāriet tas pirmais tās sajūsmas vilnis, un tu saproti, bet tas ir tas pats, ko mēs runājam par Exceli, ka ja es gribu, piemēram, analizēt datus ar šo savu virtuālo asistentu palīdzību, vienalga Gemini tagad var pievienot arī failus un pirms tam ChatGPT maksas versijā, tas ir tāds vienreizējs pasākums. Es ievietoju, tad man, piemēram, mans asistents saka, šis virtuālais asistents saka, bet tev tur ir vēl nestrukturēti dati, tur vēl ir tukšs kolons, tur rindas, es nevaru labi saprast, ko tu īsti gribi, un tu tur vairākas stundas mēģini ieskaidrot, ko tu tur gribi, un kaut kādu rezultātu saņem. Pēc tam notika uzlabojumi un ļoti skaistas vizualizācijas var dabūt, bet tas ir vienreizējs pasākums. Es nevaru katru rītu atvērt ChatGPT. Vakar, piemēram, man seminārā uzdeva jautājumu, bet es gribētu tā, ka es atveru katru dienu ChatGPT, un man ir viss rezultāts jau reāla laika. Nē. Nebūs tā, ka mēs samrikšķināsim acis, un tas būs. Līdz ar to ātri pārgāja mans entuziasms, ka šis ir tas labākais rīks finanšu analīzē. Tas ir vienreizēji kaut kādam, piemēram, man ir stoka kaut kāds CSV fails, un man ātri vajag to analīzi, kas man tur notiek ar maniem tur datiem. Jā, brīnišķīgi, iedos vizualizāciju, bet es neesmu pārliecināta, vai viss būs pareizi. Dažkārt ir, par to arī jāstraucās. Jo viens ar viens viņi joprojām nemāk uzticam saskaitīt. Līdz ar to arī fakts visādi notiek. Tas nebūs pareizais risinājums, tas būs vienreizējiem risinājumiem, bet ne ikdienišķiem, kas mums ir nepieciešams. Un līdz ar to man palīdz šobrīd visiem, kas ir maniem digitālā mārketinga kaut kādi rīki vai rakstu apstrāde, emuāru rakstīšana, ideju ģenerēšana. Piemēram, šodien es no rīta pamostoties biju redzējis ļoti savādu sapni, un tad es rakstīju savam ChatGPT, rīkojies tagad kā Junga sapņu teorijas eksperts, iztulko, ko tad es tur biju sasapņojusies. Man daudz kur palīdz. Un es tev nepiekritīšu tajā ziņā, ka tas ir kaut kāds hypes, kas var arī izzust. Nebūs tā. Es esmu par to pilnīgi pārliecināta, ka tas tikai attīstīsies un mums nesīs aizvien jauns pārsteigums. Bet tas, vai tas palīdzēs mūsu tēmā, par ko mēs runājam. Man ir daudz arī jautājuši, par cik es vadīju seminārus par ChatGPT un citiem mākslīgā intelekta rīkiem. Un tad, piemēram, vairāk negribu nekādus tur OCR risinājumus, tad varētu visu čekus pievienot ChatGPT un tad iegūt. Jā, tu to vari izdarīt, bet vai tas ir vajadzīgs? Kad ir tik brīnišķīgi risinājumi, kas jau ir izstrādāti, trešo pušu risinājumi, kas jau ir, viss jau par to padomāts. Piemēram, tas pats Cost Pocket, ja mēs runājam. Tur jau viss tur ir dokumentu plūsma un viss pārējais. Kāpēc man vajadzētu to darīt? Kāds būtu tas mērķis, mans gala mērķis? Tas ir viens, un otra puse ir, ka, lai tie cilvēki pamēģina to vienreiz izdarīt. Ar domu tas ir, es nezinu, man nav statistika, katrs otrais dokuments būs nepareizs. Jā, arī tas fakts. Jā, un Cost Pocket gadījumā cilvēki reizēm sūdzās par to, ka ārprāts 1 no 10 ir nepareizā. Kā tas ir? Viņš pilnīgi 100% gadījumos nestrādā. ChatGPT strādā nepareizi, tur es nezinu, cik gadījumos jau uzdod. Vairs nav to halucināciju tādu, kāds bija pagājušā gadā. Nē, viņš vienkārši nesaprot. Es kā reiz runāju ar cilvēku, kurš ir uztaisījis ļoti specifiskam gadījumam pasūtījumu atpazīšanu. Un viņš ar no sākuma tieši šo gadījumu, viņš saka, būs viss, es uztaisīšu tagad pats savu tur kaut kādu saskārni, kur viņus var augšuplādēt un tad aizsūta, atpazīst un viss. Un viņš teica, jā, viņš tiek tur galā ar to, ar ko viņi ir paredzēti tik galā. Viņš saprot kontekstu, kas ir klients, kurš piegādātājs, tur, kas ir adrese, tādas lietas diezgan labi, ar diezgan augstu precizitāti. Tikko runa ir par to, ka jāsaprot, kura kolona, piemēram, ir tur
artikula kods, kurš ir daudzums, kas ir cena, kas ir summa, kas ir PVN, kas ir PVN likme. Elementāras lietas, principā, no visu esošo digitalizācijas rīku viedokļi, tāpēc, ka viņi visi ir uztrenēti uz to specifiski. ChatGPT tur kļūdās 80% gadījumu. Viņam tik ļoti viegli, jo viņš ierauga, ka tas ir cipars, un viņam tik viegli ir apjukt, kas tas par ciparu ir. Un visi pēdējie modeļi, pilnīgi visi, viņi visi kļūdās pa labi un pa kreisi. Nu, tur ir brīnums, ja tagad ir tā, ka tie cilvēki, kas testē tur kaut kādu Phi 3, piemēram, kas ir tur Microsoft tas datorredzes modelis, ir kā vadošais, ja? Viņi brīnās, jā, super, viņš vispār saprata, kas ir pareizs daudzums, tur kaut ko čeku paskatoties. Ļoti konkrēti salīdzināju. Tur Gemini, Phi 3 un ko tur ChatGPT 4o. Un jā, ar tekstuālo informāciju viņi ļoti labi tiek galā, ar cipariem briesmīgi. Un es neparedzu, ka tas kļūs labāk. Nu jā, tur ir dažādi veidi, jo tie, kas ir tādi pasaules eksperti, kam es savukārt sekoju līdzi, man ļoti interesē šī tēma. Kā tad tas mākslīgais intelekts var mums palīdzēt. Un es šobrīd nerunāju pilnīgi par tādām strateģiskām lietām. Ir daudz konsultantu, kas vispār strādā ar uzņēmumiem, saskatīt to galu mērķus, ko var virzīties. Tas jau ir daudz sarežģītāk, un par to ne, bet tīri pa ikdienišķām lietām. Un tad tā formula ir tāda, ka ne jau mēs darbojamies pašā ChatGPT, bet mēs paņemam kaut kādu sākotnēju to input, tāda, piemēram, pajautāt Python kodu, ko es pēc tam varu palaist tā saucamajā Python bibliotekā, kas man būtu svarīgi, lai es iegūtu rezultātu tādu. Piemēram, tur gadu pārskatu formulas taisīt vai kaut ko tādu. Tur ir ļoti labs palīgs, bet nedarīt otrādi to, ko es mācu arī, kad ne tas pats ChatGPT, viņš tev nedos to rezultātu. Jā, tur var būt kļūdas. Tā kā ir jāmācās savienot, kā es saku, pareizā formula ir mākslīgais intelekts plus automatizācija. Un tas būs tas virziens, uz ko mums ir jāvirzās. Nevis viens pats, tas šobrīd tur es varu piekrist. Bet runājot par savu ikdienu, es noteikti, ja man noņemt šobrīd visus šos trīkus, būtu ziepes. Jo es esmu aprēķinājis atkal, kā es finansists esmu savā sirdī mūždien. Esmu aprēķinājis, es iegūstu 4 stundas ietaupu dienā. Ja man nebūtu rīku, es nevarētu to darbu izdarīt. 4 stundas man ir vidēji, kas man nākuši klāt, ko es pateicoties šiem. Kaut vai dienas plānošana ar rīku. Motion ir tāds, kur es nemānu sevi, cik es dienā varu izdarīt. Un tur, vai tur dažādas. Bet es nestrādāju ar vienu rīku. Es nepārtraukt salīdzinu rezultātus un strādāju ar dažādiem. Nu labi, dienas plānošana, kas vēl? Tad, piemēram, par cik es esmu pasniedzēja arī Latvijas 2 augstskolās, plus pasniedz kursu materiāliem, bet atkal nevis tā, ko es mācu savos kursos. Nedomājiet, ka nevar pateikt, ka jūsu rakstu, piemēram, vai kaut kāda prezentācija nav gatavojas mākslīgais intelekts. Tas jau ir zemākais līmenis. Šobrīd mums ir jāmāk tas teksts uztaisīt tādu, ka to nevar pateikt, ka tas ir mākslīgais intelekts radīts teksts. Piemēram, tas Jasper rīks ir emuāru rakstīšanai, blogu rakstīšanai. Un tur tu var pievienot savus rakstītos jau rakstus, kas atpazīst tavu to balsi saucamo, kādā tu mēdz to darīt. Un tas ir tas labais tonis. Un kā ar latviešu valodas vispār atbalstu visos šajos jautājumos? Ļoti labi. Jasperā var izvēlēties, tagad ir ļoti daudz valodas, un latviešu valoda ir viena no tām. Vispār perfekti. Tad, piemēram, man nāks daudz strādāt ar angļu valodas tekstiem. Ko es daru? Man ir kā paplašinājums uzlikts Grammarly-rīks, un tas pārbauda ne tikai gramatiku, bet arī stilu, kā es to rakstu. Es rakstu amerikāņu angļu valodā parasti, vai Quillbot, kas ir pārfrazē man tekstu, un video apstrāde, dažādu rīku palīdzību. Ļoti, ļoti dažādi. Jā, tas ir tas, kas man palīdz. Bet tas atkal mēs runājam par tādiem ikdienišķiem produktivitātes rīkiem. Tas nav, ja mēs runājam par finansēm, finanšu analīzi. Jā, tāpēc es tieši tā uz to arī skatos, ka viņš, domu, kad 90. gados bija dotcom burbulis, kad visi bija kļuvi traki, meta naudu pa labi un pa kreisi, pēc tam viss bankrotēja,
Un tad atkal viss iegāja savās sliedēs, tur, kur tam jābūt, un internetu sāk izmantot par to, kas viņš ir. Jo internets jau pats par sevi, tā ir infrastruktūra. Un svarīgi ir tas, ko uz tās infrastruktūras uzbūvē. Un skaidrs, ka mums ir radušies visi tie labumi, risinājumi, produkti un tā tālāk, kas bez interneta nav iedomājami, un skaidrs, internets ir superīgs. Un mākslīgais intelekts tieši tāpēc domāju, ka beigās būs tā, ka tas būs vienkārši viena no komponentēm ļoti daudzos risinājumos, kura patiesībā viņi padarīs visvairāk efektīvākus programmatūras risinājumu izstrādātājus, jo viņiem vairāk nevajadzēs darīt, mēģināt uzrakstīt kaut kādas komponentes, kuras vai nu līdz šim nevarēju izveidot, vai attiecīgi radīt vispār jaunus produktus, kurus līdz šim nevarēja izveidot, tāpēc, ka tāds Jasper, piemēram, viņu pirms tam nemaz nevarēja uztaisīt. Tagad ar mākslīgo intelektu, es pat teiktu, ka tas mākslīgais intelekts, man liekas, ka viņu vajadzētu saukt par to, kas viņš ir, large language model. Ja? Ja nes kāpēc visi to sauc par mākslīgo intelektu, bet tas viss, kas viņš ir large language model. Viņš saprot valodu un māk ģenerēt valodu. Ģeneratīvais mākslīgais. Un tam viņu vajag arī izmantot. Tāpat kā ir bilžu modeļi, kas māk ģenerēt bildes. Mums tagad ir viens rīks, kas to māk, viens rīks, kas šito. Mēs viņu varam salikt kopā un kaut ko ar to darīt. Un tur noteikti ir liels potenciāls, bet tas pats par sevi nekādā veidā... tas ir savienojumā, jā, tas, ko es saku. Pats par sevi tas nav. Es pašlaik neredzu, kā tas mainīs pasauli. Varbūt būs. Mēs to nezinām. Mēs tiešām to nezinām, un ir dažādi pētījumi bijuši, bet arī tu sākumā pieminēji McKinsey, kas ir arī veidojis šos pētījumus, un tad vienā no pētījumiem bija minēts, ka līdz kuram gadam notiks nākošais lēciens, kāds jau tagad ir noticis. Piemēram, bija teikts līdz 27. gadam, un tas jau tagad ir noticis. Nav svarīgi, par ko tas ir, bet vienkārši fakts kā tāds, ka viss tieši tik strauji mainās, ka, prātam, dažkārt neaptverami. Un kas vēl sekos, to mēs redzēsim. Jā, katrā ziņā man liekas, ka tas ir viens no meģņiem kokā, kuriem uzņēmumiem, kam nav sakārtotas visas pamat lietas digitalizācijā, viņiem vispār nav ko cerēt par to, ka viņi mākslīgo intelektu varēs efektīvi izmantot. Tāpēc, ka mākslīgais intelekts balstās uz to, ka tiem datiem ir jābūt digitāliem vienā vai citā veidā, vēlams strukturētiem, jo savādāk tas ir varbūt kādam motivators, ja kaut kad parādīsies šie rīki, kas varēs tur to maģisko mākslīgā intelekta pievienoto vērtību pielikt, viņiem vajadzēs datus, kvalitatīvus datus. Es varu pasaukt piemērus, kur šobrīd jau palīdz mākslīgais intelekts. Ja mēs runājam par šo ģeneratīvo mākslīgo intelektu, piemēram, kas ir vislielākā problēma uzņēmumos, uzņēmuma vadītājiem ir jāapstiprina grāmatvedības politika. Šobrīd jau to viegli var izdarīt, ja, piemēram, sameklē grāmatvedības metodika, kā GPT, kas ir izveidots pašā ChatGPT. Šis paplašinājums grāmatvedības organizācijas dokumenti. Mēs varam izveidot tā pamata savu šo dokumentu bāzi. Līgumiem palīdz ļoti dažādi, kas ir, piemēram, kaut kādas vadlīnijas vai tā pati elektronisko dokumentu aprite. Nav jāsēž vai... Jā, bet tā nav, es tomēr teiktu, ka tā īsti tas nav kaut kāda daļa no digitalizācijas, tā nav, bet tā nav tāda procesuāla digitalizācija. Jā. Ja man ir līgums jāanalizē, es viņu arī tagad iedodu ChatGPT un prasu, kādi tur ir riski, piemēram, kas ir aizdomīgās vietas un viss tā tālāk. Super, fantastisks rīks. Kā palīga rīks, es vēlreiz saku, nav problēma. Bet, ja mēs iedomājamies, ka rodās kaut kāds rīks, es nezinu, piemēram, mums sola, Microsoft jau sen rādīja, ka viņiem ir Power BI, viņiem tur tagad tu viņam nospied pogu un viņš tev parāda, visu tur, kas tev tur pa klientiem kaut ko. Realitātē tas viss ir pilnīgs fluffs. Tā iemesla dēļ, ka lai tas strādātu, pirmkārt, tev, protams, ka jābūt Microsoft
risinājumiem, ja, kas tos datus iedod strukturēti iekšā viņam, ja, pasakot, kas te ir klients, kas ir prece, kas ir pārdošanas apjoms, Un otrs ir, ka tas konkrētais demo piemērs ir patiesībā uzprogrammēts. Tur nav nekāds mākslīgais intelekts. Mākslīgais intelekts ir maziņa daļiņa, to īstenībā ļoti dabīgs intelekts programmētājs ir uztaisījis, ka priekš šī use case mēs paņemam šos strukturētos datus, iedodam viņus mākslīgam intelektam bišķiņ interpretēt, un tad mēs uztaisam, parādam gala rezultātu. Tur nekas maģisks nenotiek. Tas ir tas, ko es saku, ir, ka, pieņemsim, mēs, tur FlexBI, uztaisīsim lūk šādu te risinājumu, kas tur analizē tavs pārdošanas datus un pasaka, ko tev vajag darīt savādāk ar mākslīgā intelekta palīdzību. Mēs esam ļoti tuvu pie tās. Bet, lai to varētu izdarīt, tev vienalga būs jābūt izpildījušam tos iepriekšējos 5 mājas darbus. Tev būs jābūt finansēm, pārdošanai, iepirkumiem, noliktavai un... Atgriežamies sākuma pozīcijā. Tieši tā, tam visam tiem pamatiem vienalga jābūt ir digitalizētiem, lai tad varētu braukt uz tā mākslīgā intelekta viļņa, pat ja viņš atnāk. Jā, un es tikai gribu tev papildināt, ka bieži vien cilvēki jauc automatizāciju ar mākslīgo intelektu. Viņi ir kaut kā salikuši šobrīd visu vienā maisā, kad tas tagad man ir mākslīgā intelekta. Nē, tā ir vienkārši laba automatizācija. No otras puses, tas viss ir atkarīgs no mākslīgā intelekta definīcijas, jā, kā to definē. Lūk, labi, uz tā varbūt, ka mēs varam arī pielikt komatu vai punktu, ka jāsāk ir ar to lielo piecinieku, un tad jādomā tālāk ar tām 5 zīlēm, vai 3 vai 5. Man tavs 3 patika labāk kā sākums. Jā. Tas ir tiešām ļoti, ļoti uztverams. Sākt ar dokumentu digitalizāciju tādā pamata veidā, lai tad varētu uz tā bāzes apstiprinājumus un attiecīgi tādā veidā ātrāk finanšu datu aprite jau pat par sevi notiksies, un tad viņi var arī ātrāk analizēt vēlams biznesa inteliģences rīkā kādā. Tas tiešām, man liekas, ir tāds, ko katrs uzņēmums var un ko katram uzņēmumam vajadzētu, un tad jau skatīties tālāk. Jā. Un ja jūs neziniet, kur sākt, tad jūs meklējiet Ilzi. Paldies! Ļoti precīzi. Paldies, ka uzaicināji, un tad jau tiekamies atkal.